Re, viss ēters ir te! Nepietiekama atalgojuma un profesijas prestiža mazināšanās dēļ savas profesijas patrioti skolotāji tomēr šaubās vai turpinās strādāt nozarē. Jauns pētījums atklājas, ka tikai 56% skolotāju sevi redz strādājumu profesijā arī pēc 5 gadiem. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Pētījumā skolotāju balss noskaidrots, ka pedagogi vēlas būt savas profesijas patrioti, taču nejūtas sabiedrībā novērtēt un nesaņem pietiekamu atalgojumu. Lai pabeigtu ikdienas darbus, nereti darbu dienas ieilgst un nedēļā tiek nostrādāts vairāk nekā 40 stundas. Katrs desmitais, jeb 12% no skolotājiem strādā 57 stundas un vairāk. Ja? Tas nozīmē, ka faktiski skaidrs, ka mums ir jautājums, cik ilgi tad cik var šādas lodzes izturēt. Un garās darba stundas mudina domāt arī par to, kādu ietekmi tas atstāja uz izglītības kvalitāti. Latvijas izglītības vadītāja asociācijas valsts priekšsēdētājs un Siguldas valsts ģimnāzijas direktors arī norāda. Vienu slodzi strādā retais. Mūsu skolotāji strādā, lai nopelnītu, lai iespējams pat labi nopelnītu, bet viņi strādā ļoti daudz. Jā, tā ir tā likumsakarība. Un līdz ar to joprojām ir aktuāls šis tēma pedagogu slodzes jautājums. Skolotāju trūkumu nenoliedz arī Izglītības un zinātnes ministrijā, tomēr norāda, ka daudz ko var uzlabot skolu līmenī. Tie, kas prot un var, tie dara vairāk, un pārējie dara tik, cik spēj. Mēs ļoti daudz runājam par to, ka nozarei trūkst jauno speciālistu, bet arī raugoties uz datiem, ka 25% pedagogu strādā nepilnas slodzes, un savukārt liels procents pedagogu ir pārslodzē. Un šeit mēs varētu domāt par personālu vadību, cik prasmīgi mēs pārvaldam to cilvēku resursu, kas ir mums nozarē. Pētījums parādījis, ka katrs trešais skolotājs vienmēr vai bieži savā darbā jūtas demotivēts. Vairāk skolotāji anketās stāstījuši par bezizejas un depresijas sajūtām. Mums katram savā komandā ir ļoti, ļoti tajā mikroklimatā jārūpējas. Nu, lai katram vismaz mūsu skolās šī te bezizejas sajūta un šī te depresija nekādā veidā neizplatītos. Lai sniegtu skolotājiem arī psiholoģisku atbalstu, Liepājas pašvaldība atvērusi metodisko centru. Pašvaldības centienus skolotāji novērtējot, bet ja darba dēļ tiek upurēts brīvais laiks, veselība un attiecības ar ģimeni, viegli saprotams, kāpēc tikai 56% pedagogu redz savu nākotni pedagoga darbā. Tad, kad viņi uzsāk savas darbtiesiskās attiecības, tad mēs arī aicinām viņus uz pieņemšanu, veidojam viņiem šos te svētkus, pasakam viņiem paldies par izdarītām izvēlēm. Ko mēs šobrīd redzam ar jauno izglītības saturu, ir tas, ka nepietiek pedagogam fiziski nepietiek laika tieši sagatavošanās procesam. Un te būtu jārod balanss un līdzsvars. Diskusijā arī runāts par vecāku iesaisti mācību procesā. Skolotāji neslēp, ka pedagogam neuzticas kā savas jomas speciālistam. Ir jāsakārto varbūt arī šis jautājums, kur tomēr cik tālu mēs uzticamies pedagogam kā pedagogam, veicot viņu profesionālo darbu, un cik mēs gribam kā vecāki varbūt būt kā konsultanti un padomdevēji, kā to izdarīt labāk. Pētījumā vairākums skolotāji gan norādījuši, ka savās darba vietās ir iespēja profesionālai attīstībai, un vairāk nekā puse pedagogu savu konkrēto darba vietu ieteiktu citiem. Dāvids Frēdenfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.